Šodienas tēma ir diagrammas. Ir daudz dažādu diagrammu un tās paredzētas datu atspoguļošanai. Vienkāršākā un uztveramākā veidā. Dodamies, parādīšu. Šodien ziņās apskatīsim, cik skolēni mācījušies Kultīgas centra vidusskolā dažādos gados. Tātad, skolēni skaits 2010. Gadā Kultīgas centra vidusskolā bija 638 skolnieki. 2015. Gadā 598, savukārt 2020. Gadā Kultīgas centra vidusskolā mācās 665 skolnieki. Patīsim atpakaļ un pierakstīsim statistikas datus klāt. Skolēnu skaits 2010. Gadā Kultīgas centra vidusskolā bija 638 skolnieki. 2015. Gadā 598, savukārt 2020. Gadā Kultīgas centra vidusskolā mācās 665 skolnieki. Pamēģināsim vēlreiz. Šoreiz ar diagramām. Skolēnu skaits 2010. Gadā Kultīgas centra vidusskolā bija 638 skolnieki. 2015. Gadā 598, savukārt 2020. Gadā Kultīgas centra vidusskolā mācās 665 skolnieki. Šodienas mērķis mums ir iemācīties uzzīmēt stabiņu diagramu un attēlot tajā datus, tāpēc dodamies pie darba galda. Iepriekš runājām, ka diagrammas paredzētas datu atspoguļošanai. Tad nu apskatīsimies, kādus datus varam atspoguļot un kā to darīt. Šoreiz salīdzināsim skaitļus pēc lieluma no 1 līdz 8 un abās diagrammās atspoguļots viens un tas pats, tikai nedaudz citādākos veidos. Šajā piemērā tiek atspoguļotas objektīvu garums, jeb lielums, attiecīgi cik gari no sākuma līdz beigām viņi ir, un sakārtot tie augošā secībā. Šādi mēs saprotam, ka mēs varam atspoguļot dažādu objektu izmērus. Kā pareizi uzzīmēt stabiņu diagramu? Sāc ar datu savākšanu. Nosauc savu diagramu, uzzīmē divas asis, vienu uz augšu, otru pa labi. Izvēlies atbilstības mērogu. Piemēram, man jāzīmē top 3 skatītākie video no YouTube kanāla Skolotājs no mājām, kas ir 4. Maijā ņemti dati. Šie dati ir skatītākajiem video 1200 skatījumu, 2. Vietā 700 skatījumu, 3. Vietā 600 skatījumu. Tā kā man nav 1200 cm, tad jāizdomā mērogs, lai 1200 skatījums iekļaut attiecīgajā diagramā. Šoreiz man 1 cm būs 100 skatījumu. Katrs solis uz augšu jāatzīmē un jāpieliek klāt, cik tas ir. 1. Cm attiecīgi 100 skatījumu, 2. Cm ir 100 plus 100, tātad 200 skatījumu, tālāk 300, 1200, 1300. Jāuzzīmē stabiņi. Stabiņiem jāatrodas vienādā attālumā vienam no otra. Mans stabiņš būs 2 cm plats un līdz nākošajiem stabiņam atstāšu 2 tukšus cm. Tad atrodu, cik skatījumu ir pirmajam video, tas ir 1200, un atzīmē to diagramā. Pēc tam otriem un trešiem. Uzzīmētos stabiņus var izkrāsot kā vēlies. Atgriežamies ziņās. Mūsu jaunā rubrika – atbildes uz jautājumiem diagrammā. Tātad, uzdodiet jautājumu vēlams ar atbildžu variantiem un atspoguļojiet šīs te atbildes diagrammās. Tā piemēram, es savācu jūsu atbildes un jautājums bija sekojuši. Kādu atzīmi jūs liktu skolotājiem strādājot attālināt? Attiecīgi pēdējos 6 nedēļu laikā, kāda ir mana atzīme? Paldies, jūs bijāt dāsni. Lūdzu arī atbildes. Septiņnieku man deva 4 cilvēki, astoņnieku 2 cilvēki, deviņnieku 10 cilvēki un desmitnieku 11 cilvēki. Paldies. Un neilgi pirms tam es savācu atbildes no jums, vai tu pietiekam daudz laika velti matemātikai? 33 cilvēki teica jā, 4 cilvēki.
Tie četri cilvēki, lūdzu veltam vairāk laika matemātikai. Atbildes tur. Ar to arī ziņas beidzam. Tavs uzdevums. Izdomāt trīs jautājumus ar atbildžu variantiem. Pēc tam šos trīs jautājumus uzdot 10 cilvēkiem un savākt atbildes viņu. Kad atbildes savākts, atspoguļo atbildes diagrammās. Tātad tavs uzdevums ir uztaisīt trīs diagrammas. Bildes iesūt skolotājiem. Veiksim darbā!